Re, viss ēters ir te! Līdz gada beigām visām sirsniņmājām un citām decentralizētajām tualetēm jābūt reģistrētām un sakārtotām atbilstīgi ministru kabinetu noteikumiem, kas stājās spēkā jau pirms 4 gadiem. Lai gan reģistrācija sākta visās pašvaldībās, iedzīvotāju aktivitāte daudzās pašvaldībās esot zema un visticamāk līdz noteiktajiem termiņiem uzdevums pilnībā netikšot izpildīts. Līdz 2020. Gadam centralizētās attīrīšanas sistēmas attīstībā no Eiropas Saimnības fondiem ieguldīts vairāk nekā 1 miljards eiro. Tomēr joprojām pēc aptuvenām aplēsēm gandrīz 300 tūkstoši iedzīvotāji izmanto decentralizētās kanalizācijas sistēmas, no kurām populārākā ir sausā tualete ar kraitvertni. Īpaši tas raksturīgs piejūras ciematos, viens no tādiem arī Lapmeša ciems. 35-40% šobrīd ir pieslēgti, jo centrālajie tīkli, diemžēl, nav pieejami visur. Un šobrīd arī finansējuma trūkuma dēļ arī neiet uz priekšu ar viņu būvniecību. Ministra kabineta noteikumi par decentralizēto kanalizācijas apsaimniekošanu un reģistrēšanu, kas stājušies spēkā jau 2017. Gadā, paredz, ka līdz šā gada beigām visām decentralizētajām tualetēm, ciemos un pilsētās jābūt piereģistrētām un sakārtotām. Tomēr daudz iedzīvotāji par to pat īsti nav dzirdējuši. Tas mums ir ļoti sen jau būvēts un nav šodienas variants. Tas ir 20 gadi vairāk atpakaļ. Laikam to es palaidu garām. Tukuma novada Lapmeša ciemā privātmāju apbūve vēsturiski izveidojusies arī kāpu zonā, kur novērst notekūdeņu noplūdi ir īpaši būtiski. Mums reku ir sausā to tā. Jā, bet viņi ir jāreģistrē līdz 31. Decembrī. Neatgādināja neviens no pagasta pārvaldes? Nē. Tāds brīnums pirmo reizi dzirdu. Kundze stāsta, ka pāris reizes gadā sirsniņmaiņas saturs tiekot izvests. Tomēr vai tas ir pietiekami, kā arī vai tvertne ir hermētiska, pēc piereģistrēšanas jāizvērtē pašvaldībai. Arī kādas citas mājas saimniecē, kur gan filmēties nevēlas par to, ka reģistrācija attiecas uz visām vietām Latvijā, neesot bijis zināms. Vai pagrast pārvalda to mums ir informējusi, ja mums pašiem visi jāzina? Informācija avīzē un mājaslapā esot bijusi un 2019. Gadā reģistrācija arī uzsākta, bet aktivitāte ļoti zema. Varbūt kaut kādi 10-15%. Jā. Tuvojoties 31. decembrim, informatīvu kampaņu uzsākusi arī atbildīgā ministrija. Datu par to, kā ar uzdoto darbiņu pašvaldībām sokas gan nesot. Mēs neesam šobrīd tādu apkopojumu no pašvaldībām prasījuši. Mēs plānojam to darīt nākamā gada sākumā, kad process būs pabeidzies. Izskatās, protams, ka 100% visi iedzīvotāji šo te reģistrācijas informāciju nebūs iesnieguši. Reģistrācija un uzturēšanas kārtībā tiec uz visām individuālo notekūdeņu attīrīšanas iekārtām, septiķiem un kraitvertnēm, kas nav pievienoti centralizētajai attīrīšanas sistēmai. Tas gan nenozīmējot, ka sausās vai pārvietojumās tualetes nebūs atļauts. Vien to tvertnēm jābūt hermētiskām un laikā iztukšotām. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.